sarunās, kaut arī paša dzīvība būtu daudz draudāk. Bet es būšu bērns, jo vairs nesatikšu tevi. Tavs eņģelis pastāstīs par pasauli un mani. Tālāk, kas tu cevi nav. Es vienmēr būšu tādā tuvumā. Dievs dodas prom. Saki, kā savs vārds? Vārds nav svarīgs, tu viņu sauks par māmu. Priecīgos mākoņos, mīkstos baltos pūkaņos, gribam griezties karuseļos, atrodiet mūs kāpostos, mammas tēti piesgādājiet, citus darbiņus nolieciet, un viens otru tad apkārtiet, jo mēs gribam lejā. Priecīgos mākoņos, priecīgos mākoņos, priecīgos mākoņos, tagad gribam lejā. Paskatieties kāpostos, paskatieties kāpostos, paskatieties kāpostos. Jums to valda jautrībā, nekā dzīva radošā, jums to prātījām, ja dzīva mūsdīna radušām dzīvējām, viņu labu tālījām, ja mēs jau izrādu prās, viņš nevis kā vieglējā. Ātrīgs mums mākoļos, ātrīgs mums mākoļos, ātrīgs mums mākoļos, tagad gribam lējā, paskatieties kāpostos, paskatieties kāpostos, paskatieties kāpostos, varbūt jau lējā. Uzstamies uz priekšu, ceļam, jaucam nost uzselpot, bet mēs
vēl citus ceļus, sevis izzināšanas ceļu. Ceļš ir katram savs, un visa pasaule kalpo kā ceļa rādītāji. Un ne jau lielām lietām, pamazām
Katrs ezītis gaida, lai kāds ar to parunā. Katra sīkākā puķīte ilgojas saulītes smaida. Katra mīlīgi murrādams klāstu gaida un gaida. Katrs puika un meitene gaida, lai pasakalam. Tas ir vairāk kā konflikti, kā garšību gardītā. Saulīte ir vismīļākā, kad slīd pār dārzu, lietutiņš ir vismīļākais, kad līst un pārstāj. Mammīte ir vismīļākā, un viņš ir tētis. Mūsu māja ir vismīļākā, un roģuks spēcīgas, bet saulīte ir vismīļākā, un sirsnīgi jūtīs. Mamma teica, cik mīlēs, cik pretim jūtīs. Būs kārtīgs un labīgs, zemāks par mani paliks, durvju rokturs, sētas stabīgs. Šeit tev bada roka, es apsolu būt īsts vīrs. Tas nozīmē, tu jau zini, ka tad būs zābaki tīri, vadā plauktā vairs mātas nepaslapsies kaut kurā. Tad krekliņš piegulojas pagultus tumsā, tad jābūt mugurā. Šeit tev bada roka. Es absolūti īsti vīrs, tas nozīmē, tu jau zini. Nav gari, ko runāt. Ej
mīlestību. Šodien mūsu klasē man prieka dzirdams. Neviens nevar pateikt, kur tās pasākušās, kur ir. Bet man. Un pasaka sīkums. Man. Sēdaties prieks, man. Tā, ka pat kašķīgais Jānis, jūs sirsnīgs un gādīgs patiesi. Neviens nevar man teikt, kur tās pasākušās un kāpēc sākušas darbāt mums prieku. Vienīgi skolotāja nosaka man smaida un saka, Šodien visai klasē uzvedībā es lieku 10. Labi vārdi. Šodien lido bez skaita. Laikam vārdi zina un saprot, ka visi tos gaida. Labi vārdi. Sasilda, apskauj un mīļo. Laikam vārdi zina un
labu vārdiņu, Klāva un Ancītas mutē, labu vārdiņu, sēž Janča un Tomiņu paklūtē, labus vārdiņus saka un saņem pretī, 100 labu vārdiņu jau pateiks māmuci, 100 vēl sacīšu tēti. Paldies, ka tu par mani rūpējies man. Paldies, mīļie vecāki, ka par mani rūpējaties, un paldies par jūsu mīlestību. Man ir ļoti paveicies, ka man ir tik mīļa ģimene. Es plašajā pasaulē nevarētu atrast tik mīļus cilvēkus kā savus vecākus. Paldies, mīļie vecāki, ka mani izaudzinājāt. Jūs esat dāsnākie vecāki pasaulē. Es mīlu jūs. Paldies, ka jūs mani labākie, mīļākie un čaklākie vecāki pasaulē. Es jūs ļoti mīlu. Mamma un tēti, paldies, ka jūs mani uzaudzinājāt. Es jūs ļoti mīlu. Vecāki, jūs esat vismīļākie. Paldies, ka izaudzinājāt mani. Mīļie vecāki, es jūs ļoti mīlu. Es mīlu tevi, mammu. Paldies par to, ka izaudzināji mani, un tu esi vislabākā mamma pasaulē un vislabākā ģimene. Mamma, tas ir skaistākā un jaukākā. Tētis ir skaistākais, jaukākais, stiprākais un tajā pašā laikā stingrākais. Vecāki, jūs esat tik mīļi. Liels paldies. Es esmu tik laimīgs, ka man ir tik labs tēvs, vecāks un mamma. Paldies jums! Vecāki, es esat vismīļākie. Vislabākie. Paldies jums. Mana ģimene ir vismīļākā. Man ir paveicies, ka piedalīju šajā ģimenē. Mana ģimene ir pati labākā uz pasaules. Es jūs tik ļoti mīlu. Jūs esat mani mīļākie cilvēki. Un paldies, ka esat mani uzaudzinājuši. Es esmu ļoti laimīga, jo jūs mani vecāki mamma un tēti esat vislabākie. Mana mamma ir skaistākā. Tētis ir visstiprākais. Es jūs ļoti mīlu. Paldies, ka jūs mani uzaudzinājāt un pārvedāt mani par to, kurš es tagad esmu. Mani vecāki ir vismīļākie šajā pasaulē. Mamma, tēti, jūs ēdēt, paldies, ka mani uzaudzinājuši. Paldies, ka mani uzaudzinājāt. Es jūs ļoti mīlu. Divas skudras reiz krustelēs satikās, un abas dziļinājās, kustēja, abām tai pasakās sirsniņā. Man
Lielā pasaulē dzīvo viens tētis, ne Klāva, ne Dacas, bet mans tētukiņš, viņu sauc Edvards. Lielā pasaulē dzīvo viena mamma, ne Noras, Ances, bet mana mamma, viņu sauc Sinfija. Lielā pasaulē ir viena vismīļākā sēta, tur dzīvo mana ģimene un milzīgā logu sētā. Manas mājas visskaistākās pasaulē, un mana istaba arī. Un visskaistākais pasaulē ir mans brālis, mana mamma un tētis un mana omīte labā. Mana ģimene ir visskaistākā, es cieši viņā glabāju. Visur nesāju līdzi kaut ko no mājām, no savām. Manas mājas visskaistākās pasaulē nemaz nevar būt savādāk. Mamma, tētis, smiekli un dziesmas.
Vicite, mamma sazote bērni. Kāds viens guļ šūpulī, un mātei apkārt klusums, tad pirmo grabulīšu apaļos, tad apaļš cilvēciņš ir pirmām gadām pretī. Un māte dziedot šūpuļu dziesmu lūdzu, lai izaug liels un labs, lai viņam māja ir un mājas dievs. Mazais šūlī, un lai tevi sargā Dievs, līdz pat izmisumam guli, sienam čupā ieracies, guli, guli.
viņus saudzās. Pa labi, broši pa kreisi, es vidū kā sirsniņa krūtīs. Ja tagad kā pasakā nāks milzu vējš, mani tas neaizbūtīs, un mammu tēti arī, jo es viņus turu cieši. Starp mammu un tēti vidiņā es, kā starp notīm dziesmu. To nemaz izstāstīt nevar, vienkārši dziesmiņa skan. Starp mammu un tēti vidiņā es. Katru rītu, katru dienu, katru vakaru.
Paldies, ka palīdzēji mums šodien. Vēl viens paldies. Mums pēdējā mirklī nav šodien, es gan nezinu īsti kāds mums ārā laiks, bet vienu daļu mēs pilnīgi droši būsim ārā. Bet pirms mēs dosimies ārā, es atkal to gribu pateikt. Pirms mēs dosimies ārā, jūs noteikti uzvilksiet jakas, ievērosiet visus drošības pasākumus, kas nozīmē doties uz jumta skolas, jums būs ļoti ekskluzīva iespēja, kur dažkārt pat skolotāji nav bijuši. Jums būs iespēja doties uz skolas jumtu, bet ar to jau viss nebeidzās. Jūs mums pateicāt ļoti daudz zīmju. Daži te raudāja, vecāki raudās. Bet mēs atkal jums teikt, visi bērni un visi arī vecāki. Un ko lai es saku? Es uzrakstīju tādus vārdus. Daudz, ko es iemācīju no bērniem. Mēs novēlēsim un novēl to dzīve ir sapnis. Vērst to par īstenību. Es domāju, ka tu vērst to par īstenību, vai ne? Katrā dienā, kas sniedz mūsu apsirtēm, dzīve ir pienākums. Tavs pienākums ir būt par skolotāju. Un to ļoti būtām. Dzīve ir spēle. Spēle mums katru dienu ir šeit skolā. Mēs spēlējamies ar daudz ko. Ar mūsu matemātiskajām spēlēm, ar sportiskām aktivitātēm, vai ne? Un dažkārt arī uz nerviem paspēlējam, vai ne? Dzīve ir vērtība. To tu esi ielikusi visos mūsos, vai ne? Ar uzvedības normām un ar to desmitnieku. Vai ne? Tad uzvedīgā. Dzīve ir bagātība un dzīve ir mīlestība. Tas ir pats svarīgākais, kas mums šeit ir mīlestība. Paldies! Paldies! Nākamais būtu arī visu kopā!